visiem. Prieks redzēt. Mēs ļoti gatavojāmies marta semināram un cerējām, jā, ka būs 60 cilvēki, varēsim visiem klātienē visu izstāstīt, bet nu, labi arī šādi pielāgojamies. Šodien es jums pastāstīšu, ko tad, kā mums ir klājies ar pieejamību tieši dabas aizsardzības pārvaldes objektos. Mums pārsvarē tieši visas dabas tapas un visi pārējie. Šo prezentāciju mēs esam gatavojuši digitā ar kolēģi, tātad no Pierīgas, un vēl daži slaidi būs no manas Latgales kolēģas Regīnas, kuras arī pēc tam parādīšu. Kopumā ir droši vien jāpastāst mazliet no vēstures, jo vēsturiski jūs droši vien arī zināt, ka lielajām dabas teritorijām kādreiz bija savas administrācijas. Nu, gan Ķemeriem, gan Gaujai, bet kopš 2009. Gada mēs esam viena iestāde. Bet tās reģionālās atšķirības ir mazliet saglabājušās. Līdz ar to nu, nav pārsteigums, ka, teiksim, Latgalē ir mazliet viena pieeja, un Pierīgā ir mazliet otra pieeja, un tā tas ir. Mums ir tādas reģionālas īpatnības joprojām. Un tas, ko es droši varu teikt, ka katrā reģionā ir bijusi vismaz kaut kāda pieredze ar pieejamības jautājumiem. Gan infrastruktūras ziņā ir bijuši mēģinājumi veidot dažādas takas, gan ir bijuši pasākumi dažādi, ja, un šī pieredze senāka, dažiem senāka, dažiem nesenāka ir bijusi. Tas, kas ir bijis tieši Ķemeru nacionālajā parkā, tādi piemēri ir bijuši mums gan speciālas ekskursijas cilvēkiem, gan ar redzes un dzirdes traucējumiem, gan arī cilvēkiem ratiņkrēslos, ir regulāra sadarbība ar dienas centra personām ar garīgu raksturu traucējumiem, jo šajā gadījumā tā daba ir ļoti nopietna integrācijas platforma, kur mēs līdz galam neizmantojam. Un ir arī tā, ka dažkārt personas ar kaut kādu veidu invaliditāti piedalās arī mūsu, tā teikt, parastajos pasākumos, un tas, man liekas, ir vislabākais variants. Vairāk par situāciju tieši šobrīd sākšu ar infrastruktūru. Jā, nu, te mums ir, protams, ka ļoti daudz vēl jādara. Mums ir ļoti salīdzinoši maz pieejama dabas objekta, mēs to zinām. Un regulāri projektos mēs arī paredzam, mēs visu laiku gribam darīt vairāk. Bet parasti tas viss atdurās pie finansēm, diemžēl. Un, piemēram, varu izstāstīt par jau pieminēto lielā tīreļu laiku. Sākotnēji, tad, kad mēs viņu būvējām, nu, tad, kad tikai bija iecerība pārbūvēt 2012. Gadā, sākotnēji mazais loks bija plānots universālajā dizainā. Tā tas tiešām bija. Tāpēc arī laikai ir divi loki, ka mazais loks tika plānots universālajā dizainā. Naudu nogrieza, ieceri neīstenojās, bet mēs neesam no viņas atteikušies, mēs spītīgi plānojam, ka viņš būs universālajā dizainā kaut kad. Lūk, tad mēs cenšamies iespēju robežās labiekārtot jau esošos objektus. Varbūt ne visi ir pieejami ratiņkrēslos, bet piemēram tajā pašā lielā tīreļa laikā šobrīd mēs esam izbūvējuši vairākas platformas ar šādām te atpūtas vietām, apzinoties, ka laipa ir pietiekoši gara. Teiksim, ja cilvēki iet ar kaut kādiem palīgu līdzekļiem, un ir cilvēki, kas ar palīgu līdzekļiem ir gājuši, nu, protams, tas pārsvarējas pieķis vai divas pieķi, kur ir atzinuši, ka jā, ļoti labi, tikai soliņu nav. Nu, nevar tos 3,5 km noiet. Un mēs to esam ņēmuši vērā, un tāpēc ir izveidotas papildus atpūtas vietas, lai vismaz tik daudz. Jā, ratiņkrēsliem joprojām problēma ir, bet vismaz kaut kādai daļai mēs šo pieejamību esam atvieglojuši. Un līdzīgi ir arī citās administrācijās ar šo pašu. Ja? Tad ir vairākas ieceras, kas joprojām ir plāna stadijā, jo mēs, kā jau teicu, mēs atzinamies, ka mums ir diezgan švaki ar to infrastruktūru. Tāpēc ir visādi plānis, arī nākamajā slaidā parādīšu, kas konkrēti ir plānots lielajā tīrelī. Tas, ko mēs šobrīd darām, vismaz minimālais, mūsu mājaslapā par katru objektu ir nodrošināta informācija, vai viņš ir pieejams vai ne. Un arī par lielo tīreļu laiku tur ir arī rakstīts, ka diemžēl laipa nav pieejama cilvēkiem ratiņkrēslos un nav pieejama arī cilvēkiem ar bērnu ratiņiem. Ar bērnu ratiņiem gan, manuprāt, šī sabiedrības daļa nav tik ļoti ierobežota, jo mazu bērnu pārnāstāšanai, kā mēs zinām, ir ārkārtīgi daudz alternatīvas. Un cilvēki, kas dodās dabā, nav nevainas, ir slingi, ir ķenguru somas un visādas citādas alternatīvas. Tā kā šajā gadījumā tas galvenais trūkums manā skatījumā,
ka laika nav universāli, jo dizainā ir tieši cilvēku ratiņkrēslos, jo viņiem tādu alternatīvu nav, kā ir cilvēkiem ar bērnu ratiņiem. Lūk, bija iecere visu šo informāciju, kas ir par atsevišķu šobrīd tā informācija diezgan grūti atrodama, es piekrītu. Vispār dabas aizsardzības mājaslapa ir, nu jā, viņi tāda kā viņi ir. Un informācija tur ir atrast grūti, tāpēc mums bija iecere visu informāciju par dabas aizsardzības pārvaldes apsaimniekotajām pieejamām takām salikt vienu vietu. Nu tā, lai viņi var viegli atrast un nav jārakņājās pie katru objektu tagad. Ja mums ir 700 objektu visā Latvijā, nu kur tad katram cauri, tas ir diezgan sarežģīti. Šī iecere pagaidām nav īstenota, tādēļ, ka mēs šobrīd nezinām, kas notiks ar mūsu mājaslapas turismu sadaļu. Pati dabas aizsardzības pārvalde šobrīd ir reorganizācijas priekšā un arī attiecīgi mājaslapa, līdz ar to tas tā kā pakāries gaisā. Kā viens no darāmajiem darbiem, ko mēs saprotam, ka to vajadzētu izdarīt, jo tas mums uzlabot informācijas pieejamību, bet nu pagaidām tas nav izdarīts. Tik daudz par infrastruktūru un pieejamību. Lūk šeit. Šo te neatsakoties no šīs domas, ka lielā ķemera tīreļa vismaz mazais sloks varētu būt veidots universālajā dizainā sadarbībā ar arhitektu kompāniju B-Breeders. Mēs ierosinājām šo ideju piedāvāt starptautiskā arhitektu konkursā un tad tika izstrādāts vairākas vīzijas, kā šis te laikas posms varētu izskatīties un šajā laikas posmā ir plānots veidot arī jaunu universālajā dizainā veidot platformu. Nu, tā, lai arī cilvēki visi var paskatīties no augšas uz tīreli. Nu, tā ir uzvarētāja vīzija, bet ja jūs ieiesiet B-Breeders mājaslapā, tad jūs redzēsiet, ka tur ir vēl visādi fantāzijas brīnumi. Un šo mēs joprojām paturam, tāpēc, ka mūsu arī projekts mums ir izstrādāts, kas paredz labiekārtot lielā tīreļa stāvlaukumu. Un tur arī ir paredzēts gan tualetes invalīdiem, gan piebraukšanu invalīdiem. Domājot, ka šis te kaut kad īstenosies, un tas viss būs vajadzīgs, jo mēs pavisam nopietni gribam, lai tas tiešām īstenojās. Tad par dabas izglītības centru piedāvājumu kopumā visas mūsu nodarbības un ekskursijas un ekspozīcijas, viņas jau pašos pamatos ir veidotas uz vides gidu programmas bāzes. Tas nozīmē, ka tas izziņas process jau tagad ir veidots tā, ka viņš iesaista visas maņas. Un tas nozīmē, ka mums nav tikai skatāmas lietas, ir klausāmas lietas, ir taustāmas un smaržojamas lietas. Tā kā, nu, varētu pat teikt, ka tas piedāvājums jau ir vērsts uz pieejamību visiem. Ekspozīcijas dabas izglītības centros, dabas izglītības centri mums pavisam kopā ir 5. Un kaut kur vairāk, kaut kur mazāk, kaut kur daļēji, viņi ir vismaz daļēji pieejami arī cilvēkiem ratiņkrēslos. Piemēram, ja mums šobrīd mežamājā neatrastos skola pirmajā stāvā, tad mēs būtu aizbraukuši ekskursijā, aizgājuši visi te uz ekspozīciju apskatīties, kas arī ir pilnībā pieeja. Mums ir bijuši arī ratiņnieku grupas, kas ir to ekspozīciju skatījušās. Bet nu, šobrīd tur ir 5. klase, es nezinu, mums tas ir interesanti. Nu, lūk, un līdzīgi ir arī citos dabas izglītības centros. Tad par nodarbībām un ekskursijām dabā, kā jau minēju, ir mums bijušas arī speciālas ekskursijas, gan cilvēkiem ar redzes traucējumiem. Tas ir ārkārtīgi pateicīgi. Nu, ķemer nacionālās parks vispār ir ārkārtīgi pateicīga vieta tieši ar cilvēkiem ar redzes traucējumiem. Tādēļ, ka mēs viņiem rīkojām putnu klausīšanās ekskursijas. Fantastiski. Tā atsaucība bija liela un tur tiešām bija tā interesanta. Mums pašiem tā bija jauna pieredze un arī cilvēki bija sajūsmā. Tad ir tā, ka arī pasākumos mēdz piedalīties cilvēki ar kaut kādiem traucējumiem, un tā nav nekad bijusi problēma, piemēram, sikspēri naktī mums regulāri ir puisi ratiņkrēslā. Mierīgi, mēs varam pielāgot to maršrutu, teiksim, radošās darbnīcas parasti notiek šeit, lekcijas notiek šeit, iebraukt šeit var, lekciju viņš dzird, un savukārt tajā brīdī, kad sikspēri naktis notiek ķemeru centrā šeit apkārt, visi celiņi ir arī izbraucami, arī tumsā un naktī. Nu, tādā ziņā tas ir, protams, atkarīgs no pasākuma uz pasākumu, bet tas viss ir izdarāms. Un arī ekskursija maršrut, lai arī paši objekti mums nav tik ļoti plašs klāsts, kas būtu pieejams, kombinējot, mēs varam sakombinēt arī tādu maršrutu, kas ir interesants arī cilvēkiem ar, piemēram, ar pārvietošanās grūtībām. Bija mums viena ekskursija
ratīnieka ekskursija, viņi atbrauc paši ar savu busu, viņiem ir speciālais transports. Un viņi devās ekskursijā praktiski pa visu Ķemeru nacionālo parku. Viņi vispirms izbrauka ar Dumbrāju laiku, Ķemeru apkārtni, visu to kultūru vēsturi uzzināja, tad viņi iekāpa busā. Tad mēs izbraucām Ainemisko kaņieru ezera ceļu. Jā, turnī viņi netiek, bet ezers ir redzams uz abām pusēm ar visiem putniem. Tur ir ļoti skaisti, jā, tur izbrauc. Un tad mēs aizbraucām uz Dundurpļavām. Un tur Dundurpļavās principā govis un zirgus var redzēt neizkāpjot no mašīnas. Viņi ir tur pat pie ceļa. Par Dumbrāju laiku droši vien, ka mēs runāsim tad, kad mēs iesim ārā. Bet jā, ir kādi jautājumi. Mums kaut ko tu daļai izsmēķi ar tiem traukiem, nu tādiem, bet mums arī tāda doma novākt tie labirinti, kur tiešām cilvēki atstāja savus rosaļu papciņas no maksimas, ko zvēri pēc viņa iznāsā, bet ja, mē, ja tu nebūs tas smēķētāji svēt vieta, tad būs... Mēs laksim smēķēšanas aizdarbums zinās. Reāli piemērosim sūdus. Šaus. Mums to ir. Nē, tāpēc mēs savādāk nevaram visu cīņu smēķētājiem, kas nemetē sevis no to lejā zemē, ja? Bet mēs nespējam ar to cīnīties. Un, diemžēl, arī tās atpūtas vietas, kuras mēs iekārtojam tā kā ar domu par, nu, ar labu ideju, lai cilvēkiem ir, kur apsēsties un atpūsties, diemžēl, viņās sāk rāties arī atpūsties. Nu, tas reizēm tas ir tāds nebeidzamais stāsts. Tas ir vēl ļoti ilgs ceļš ejams, kamēr cilvēki sapratīs, bet, Jā, jums tā doma par to six-pāju nakti Covid laikā radās tādu, vai jums tam jau bija viss? Jā, es tieši gadīšu šo jautājumu. Nē, nē. Īstenībā, nē, mēs šis ir viens no vecākajiem un tradīcijām bagātākajiem pasākumiem ķNP vēsturē. Viņš radās gan visu kopā ar ķemēm nacionālu. Tagad man ir skaidrs. No kurienes tas viss nāk? Jā. Tā ir, jā. Bet es domāju, ka vienkārši Covid dēļ six-pāju naktī varētu būt vienkārši palielināts apmeklētājs skaidrs. Tā. Paldies. Paldies.